Godājamie Latvijas iedzīvotāji un visi, kuriem dārga mūsu mīļā Latvija. Aizējošais gads ir bijis izturības un pārbaudījumu gads. Covid-19 pandēmija ir viens no lielākajiem izaicinājumiem, ar kuru saskaramies kopš valsts neatkarības atjaunošanas. Tas no katra ir prasījis īpaši augstu pacietību, atbildību, sapratni un tālredzību. Dažos tas ir radījis apjukumu, taču lielo vairumu tuvinājas kopējā cīņā. Gadu mēs iesākām ar plānu un rīcību par valsts attīstībai un izaugsmei nozīmīgām pārmaiņām veselības, izglītības, nodokļu un administratīvi teritoriālā sistēmā, ar mērķi padarīt dzīvi labāku un valsts pakalpojumus taisnīgākus un pieejamākus ikvienam iedzīvotājam. Šīs ir bijušas nepieciešamas izmaiņas, kas ar laiku nesīs augļus mums visiem. Taču pasaules vēsturē 2020. Gads paliks kā Covid-19 pandēmijas laiks, kas ir skāris mūs visus, jaunus un vecus, ģimenes un vientuļus cilvēkus, gan tos, kas apzinās riskus, gan tos, kam ir grūti tos izprast. Šī neierastā situācija parādījusi,